Vairāku desmito gadu garumā vēsturnieks Eriks Jakobsons ir vācis informāciju par latviešu virsniekiem Krievijas impērijas armijā. Un rezultātā ir tapis pētījums, ko Latvijas Zinātņu akadēmija atzinusi par vienu no nozīmīgākajiem sasniegumiem zinātnē. Latvijas virsnieki piedalījušies visos Krievijas bruņotajos konfliktos, sākot no Turcijas, beidzot ar Japānu. Latviešu Krievijas cara armijā ir bijuši vienmēr. Kā profesionāli virsnieki, viņi lielākoties tajā parādās 19. Gadsimta otrajā pusē, turklāt tas notiek diezgan masveidīgi. Par šo topošās latviešu nācijas elementu mēs līdz šim neko neesam zinājuši. Latvijas dēli ir bijuši lieliski karotāji, to mēs zinām. Mēs daudz ko zinām par latviešu strēlniekiem, bet mēs ļoti maz zinām par to, kāda bija latviešu virsnieku paaudze, kas karoja Krievijas impērijas karaspēka sastāvā. Šo zināšanu robu vācot materiāls vairāku desmitu gadu garumā no Latvijas arhīviem un Krievijas militārās vēstures arhīva aizpildīs vēsturnieks profesors Eriks Jakobsons. Viņš izdevis monogrāfiju Latviešu virsnieki Krievijas impērijas armijā 19. Gadsimta otrā puse līdz 1914. Gads. Izrādās, tolaik šajā armijā bijuši pat tūkstošiem latviešu izcelsmes virsnieku. Viņi piedalījās visos Krievijas bruņotajos konfliktos, sākot no Turcijas, beidzot ar Japānu, protams, arī Vāciju un tā tālāk. Piedalījās visos tajos procesos, kas bija aktuāli 20. Gadsimta sākumā, tīri latviešu izcelsmes, abi vecāki latvieši. Krievijas armijas ģenerāla leitnants Kalniņš bija Krievijas militārais atašējs Osmaņu impērijā. Šie tie amati, šie sasniegumi, kurus bruņotajos spēkos, Krievijas bruņotajos spēkos ieņem latviešu izcelsmes cilvēki, ir pārsteidzoši. Monogrāfija atspoguļotie fakti palīdz mūsdienu sabiedrībā izprast sarežģītos procesus, kādos veidojās latviešu nācija un nobrieda tās valsts griba. Atšķirībā no Lietuvas, kur bija samērā zemes izglītības līmenis, šeit bija, cilvēki bija sagatavoti mācīties tālāk, iegūt sev labu civilo izglītību, bet tam vajadzēja līdzekļus. Vecākiem šie līdzekļi trūka, savukārt karaskolas bija par brīvu. Iegūstot izglītību karaskolā, automātiski tika iegūts cienījams status sabiedrībā, darbs ar labu algu un vēlāk arī pensija. Ja mēs paskatāmies uz Krievijas impērijas plašumiem, tad mēs redzam, to, ka 19. gadsimta beigās un 20. gadsimta sākumā mežsargi, skolotāji, ārsti un tā tālāk, no Vladivostokas līdz Eiropai ir ļoti daudz latviešu uzvārdu. Un tas ir saprotams, kāpēc, tāpēc, ka viņiem trūkst vietas šeit, amati Baltijas guberņās ir ierobežoti, skaitā vietējo tautību pārstāvjiem tā saucamajiem, un viņi dodās tur, kur ir iespēja karjera. Un šī gadījumā arī virsnieki ir tādi paši. Intoģents, aizmirstā intoģents vai neminētā latviešu intoģents Andrejs Pumpurs ir viens no viņiem. Jakobsons stāsta, ka ir jāpēta visas mūsu vēstures lapas puses, turklāt šī nemaz nav tik melna. Tikai izprotot būtībā visu latviešu nācijas segmentu, darbību, motīvus un tā tālāk, mēs spējam saprast arī mūsu vēsturi kopumā. Viņš arī skaidro šādu cilvēku dēļ, iespējams, latviešiem veiksmīgāk izdevās karot neatkarības karā. Līdz ar monogrāfijas izdošanu Jakobsona pētījumi nav beigušies. Šobrīd viņš raksta jau nākamo grāmatu, kas būs veltīta Pirmajam pasaules karam. Ulds Birziņš, Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.